Re, viss ēters ir te! Ikšķils novada iedzīvotāji šovakar tiekas ar vides un reģionālās attīstības ministru Jūri Pūci, lai klātienē paustu savu viedokli par ministrijas piedāvājumu reģionālajā reformā pievienot Ikšķili Ogres novadam. Un diskusijas norisei līdz seko arī mans kolēģis Ģirds Zvirbuls, ar kuru tūlīt sazinamies. Ģird, esi sveicināts vēl vakar stundu. Ikšķilieši vēl joprojām ir pulcējušies. Kādas bija šīs diskusijas? Sveiki, Sandra! Labvakar, skatītāji! Jā, Ikšķila ir viena no tām vietām, kas viskaļāk un aktīvāk protestēja pret administratīvu teritoriālo reformu jau kopš paša tās sākuma. Un arī šovakar šeit iet skaļi. Ministrs jau ierodoties Ikšķilē pie novada domas tika sagaidīts ar protesta plakātiem, saukļiem un dziesmām. Arī diskusijas laikā ik pa laikam uzvirsmo emocijas, skanēja dziesmas. Varam paskatīties video, kā tas notika. Šī ir acīmredzami viskaismīgākā un visvairāk apmeklētākā sabiedriskā apspriešana šīs reformas ietveros. Ikšķiliešu satrauc, ka apvienojoties ar Ogres novadu, Ikšķila nevien zaudēja savu identitāti, bet arī cietīs ekonomiski. Ministrs gan tikšanās laikā cenšas mierināt, ka kopā ar Ogri Ikšķila varēšot īstenot lielākus projektus, līdz ar to piesaistīt vairāk investīciju. Ikšķilai gan jau tagad ir kopīga projektu pieredze ar Ogri, piemēram, Ogres zilo kalnu parku kopīgi uztur abas pašvaldības. Sandra? Ģirta vēl, tomēr precizēsim, vai šādai diskusijai Ikšķilai ir vēl kāda nozīme, ņemot vairāk, ka likumprojekts jau ir saimā? Jā, formāli ministrija ir pabeigusi darbu pie likumprojekta, un tas ir iesniegts saimā, taču... Arī šodien, burtiski pirms dažām stundām, mēs uzzinājām, ka valdošā koalīcija ir faktiski piekāpusies Rūjienas un Naukšēnu novadu neatlaidīgai prasībai pievienot viņus pie Valmieras, nevis pie Valkas, kā valdība sākotnēji bija cerējusi. Tā kā tas noteikti varētu iedvesmot arī ikšķiliešus un citas pašvaldības, kas ir neatminētas turpināt protestus. Un starp citu šeit Ikšķilē pirms tikšanās iedzīvotāji tikšanās ar ministru bija ieradušies arī vairāku citu pašvaldību, tās pašas Rūjienas, Salacgrīvas, Alsungas, Kandavas un citu neatminēto pašvaldību vadītāji, kuriem bija atsevišķa tikšanās, cik noprotams tika plānotas vēl kādas jaunas protesta akcijas, ja gadījumā saime nesaklausīs šīs prasības. Sandra?